Tikai laimīgs cilvēks var būt uzticams, radošs un ražīgs darbinieks. To nešaubīgi apliecina jaunākie starptautiskie pētījumi uzņēmumu vadības jomā. Lai darbinieks ienākot pa darba vietas durvīm un izejot pa tām, smaidītu nevajag daudz. Veiksmīga sadarbība starp vadītāju un padotajiem ir īsākais ceļš uz uzņēmumu izaugsmi. Cerot uz to visu Latvijas televīzijas jaunās valdes kontekstā plašāk par šo tematu nākamajā sešdā. Nekāds atalgojums darbinieku nepadarīs laimīgu, ja attiecības kolektīvā būs hierarhijā un savstarpējā konkurencē ierobežotas. Par to vairs nešaubās neviens progresīvi domājošs vadītājs. Progresu nodrošinot piederības izjūta, uzslavas par labi padarītu darbu un rūpēs par darbinieku izaugsmi sniegti padomi. To apliecina arī Latvijas televīzijas aptaujāties strādājošie. Pirmkārt ir attieksme, un otrkārt noteikti ir cieņa, lai būtu tomēr savstarpējās attiecības. Vienalga kādu amatu tu ieņem. Kontakts ir ļoti svarīgs. Tā kā vienmēr izrunāt, visu problēmas atrisināt, neko neturēt pie sevis. Man ir sava nostāja, ka es daru to darbu, ko es daru, es viņu daru. Tā kā Dievam par godu, un tad tas man ir tā vieglāk. Ir divas, manuprāt, priekšniekam, vadītājam nepieciešams īpašības. Pirmkārt, tā ir stingrība, bet saprātīga noteiktība, ja, lai vadītājs ir vadītājs. Un otrs, ka vadītājiem ir jābūt tomēr lietas kursā par visiem saviem darbiniekiem, viņam jābūt iejūtīgam, darbīgam. Lai noklausītos Zviedrijas un ASV ekspertu vēstījumus, šodien Rīgas ekonomikas augstskolā klausītāji rindās pulcējās virkne Latvijas uzņēmumu un valsts iestāžu vadītāji, kā arī personāla atlases speciālisti. Viņu vidū arī tādi, kuru pārstāvētie vai vadītie uzņēmumi allaž gozējas labāko darba devēju topu augšgalā. Statoil izpildu direktori pārliecināt, ka viņu degvielas uzpildes staciju darbinieki smaida neviltoti. Ikdienas 5 minūšu individuāla aprunāšanās ar vadītāju katram darbiniekam liekot justies nozīmīgam. Uzņēmums būs tik veiksmīgs, cik labi uzņēmumā jutīsies katrs darbinieks. Katrs darbinieks un mums, esot mazumtirniecības uzņēmumam, mēs parasti sakam, ka mēs strādājam ar cilvēkiem. Mēs esam darbinieku uzņēmums. Un darbinieki, strādājot stacijā 24 stundas dienā, 7 stundas nedēļā, viņi varēs smaidīt un apkalpot lielisks klients, tikai tad viņi paši jutīsies lieliski. Laimes sajūta rada trīs lietas. Sports trīsreiz nedēļā vismaz pusstundu. Izkustēšanās rada enerģiju un optimismu. Regulāri ir jāizsaka un jāsņem pateicības par paveikto darbu, par kopā pavadīto laiku, gan kolēģu, gan ģimenes lokā. Un pats galvenais – attiecības. Vienalga vai ar labāko draugu, dzīvesbiedru vai kolēģiem. Ieguldot tajās, kur tas nepieciešams, cilvēks kļūst daudz laimīgāks. Konsultējot uzņēmumus, starptautiskā autoritāte vadības jomā Ben Shahars vienmēr sāk ar organizācijas spēcīgo virzienu noskaidrošanu un iesaka to attīstīt vēl vairāk, mazāk nodarboties ar to, kas neizdodas tik labi. Vadītājiem arī parasti liek atvadīties no atšķirības zīmēm. Ir labi būt pārliecinātam līderim, bet tāpat laikā vadītājiem jābūt pieticīgam, nesēdēt lielākā un mīkstākā krēslā nekā citi, nevajag braukt smalkākā auto nekā padotie. Tie ir šķēršļi darbinieku un vadītāju attiecībās. Ar savu darbu un dzīvi jārāda labais piemērs. Viens no pagājušā gada iekārojamākajiem darba devējiem Svedbank pārmaiņas cenšas ieviest nevis negaidīt un pavēlnieciski, bet pašu darbinieku spēkiem, tā izvairoties no pretestības. Mēs veidojām tādu komandu, kuri strādās un skatīsies ikdienā, teiksim, ko mēs varētu mainīt no lietām, ko mēs darām, kas varbūt vairs nav tik nozīmīgs un svarīgs. Un šos priekšlikumus patiesībā veidoja mūsu pašu darbinieki, tātad šāda komanda, kur nāca tiem priekšlikumiem. Tātad šos priekšlikumus par šo te dažādām, teiksim, pārmaiņām nāca mūsu pašu darbinieki. Mainoties uzņēmuma vadītājiem, Ben Shahars iesaka ieklausīties darbiniekos, neesot nozīmes, vai vadītājs uzņēmumā nostrādājis jau 20 gadus vai pavadījis tur tikai 20 minūtes. Svarīgi sadzirdēt savus darbiniekus un atlasīt pašu svarīgāko, kas nodrošinās uzņēmumu panākumus. Madara Ruzīte, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.